Jā, mācību un studiju laikā, kad tam pamat pienākums atrodoties dienesta vietā un dienesta laikā, ir jānēsā formas tērps. Un to strikti Valsts policijas koledža kadetu nodaļa arī kontrolē. Jā, kadetiem tiek izsniegts formas tērps un to nodrošina Valsts policija. Par formas tērpa izsniegšanu nav jāmaksā. Mēnesi pēc studiju vai mācību uzsākšanas. Jā, kadetiem tiek maksāta darba alga. Tā tiek maksāta jau uzsākot mācības vai studijas ar pirmo darba dienu. Uzsākot mācības vai studijas Valsts policijas koledžā minimālā darba alga pirms nodokļu nomaksas ir 588 eiro. Jā, ir arodizglītības programmas jaunajiem kadetiem, ir iesvētības, ko mēs saucam par kadetifikāciju. Tas arī ir kā saliedēšanas pasākums jaunajiem kadetiem. Visā mācību laikā ir ļoti daudz saliedēšanas un sporta pasākumu. Tāda iespēja ir, ja studē pirmā līmeņa augstākā izglītības programmā. Droši var, ja tas netraucē mācībām. Koledžā pastāv ļoti daudz brīvā laika aktivitāšu, tādi kā sporta sacensības, talkas, braucienas patversmēm,